Francis. Viņš arī to uzvar, tomēr gandrīz apzog. Želebovskis tagad gan apzog, kur rīp ir pamet uz Mogola zonu. Tur jau cīnās Želebovskis pie apmales. Un tāds neliels kautiņš, kas tur pa spaldiem pagaidām nerod saķēršies. Tur ir Valters pret Želebovski. Ļauj arī tiesneši viņiem tur nedaudz pacīnīties. Abiem diviem spēlētājiem. Nu, abi divi spēlētāji bija uzkarsuši un lielisks hokejs arī pēdējās minūtēs mums šodien ir Mogo Hallē. Emocijas sitaut un kā tam arī ir jābūt.